Laiks svinēt 822 gadus, tā teica Rīga, un šajā nedēļas nogalē aicina uz savas dzimšanas dienas notikumiem. Tieši rīt būs svētku galvenā diena, lai dažādos neierastos un aizraujošos formātos baudītu kopā būšanu un dalīšanos priekā. Viens no spilgtajiem notikumiem būs dronu šovs jau šovakar, kurā ir iecerēts izstāstīt Rīgas stāstu no pagātnes līdz mūsdienām. Par rītdienas notikumiem un arī par dronu šovu gatavošanu. Šorīt plašāk mēs runāsim ar galvaspilsētas svētku organizatoru. Un te mums arī viesos grupa Gapoljeri, kas rīt uzstāsies Torņakalna apkaimes svētkos. Labrīt! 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 Mēs gribētu, es saprotu, Karmanda, mums jāsāk vispirms ar jautājumu, jo visu nakti laikam ir, vai daļu nakts ir risinājušies dronu šovu mēģinājumi. Kā tad bija? Kas jā, viss ir principā prieks. Rieks sabars to, ka visi kārtībā principā. Sarežģītākie uzdevumi ir paveikti, mums viss strādā, visi esam gatavi. Galvenais teikt, mums cerēt uz labvēlīgu laiku vakarā. Jā, mums bija tieši jautājums, ja no līs lietus, kā ir, var dronus celt gaisā? Ko sākas nelabvēlība? Tas ir no vēja, no lietus, no mākoņiem? Principā mazliet lietus tas nav nekas traģisks. Jā, viegli smidzina, ja mums sāks zibeņot un krusināks lejā, no tad mums būs mazliet, tur skatīsimies pēc apstākļiem. Kaspar, lielākais dronu šovs Baltijā, tā šis ir pieteikts un izstāstīs Rīgas stāstu no senseniem laikiem līdz mūsdienām. Tas nopietns? No senseniem laikiem līdz mūsdienām un arī 822 gadus iespējamā nākotnē, jo mums ir palīdzējis šo šovu uzrakstīt mākslīgais intelekts, kuram mēs esam uzdevuši jautājumu, kāda tā Rīga būs. Tā būs tāda saruna starp mūslaika rīdzinieku un mākslīgo intelektu, kurš tik tiešām ir īsts un iesaistīts, un tā mēs arī tad rīsim. Mēs šeit fonā redzam kadrus arī dažādus vērienīgus dronu šovu gaismu elementus, bet es pieļauju, ka tomēr tā ideja, kas pasaules dažādās citadelēs ir redzēta vai kaut kur spilgti parādīta, ir devusi kaut kādu zinām iedvesmu, ka to varētu un kā to varētu darīt pie mums, vai ne? Tā. Protams, bet balstoties, kā jau es minēju, šī mākslīgā intelekta atbildēm, mēs esam radījušos unikālos vizuālos simbolus, kas ir paredzēti tikai un vienīgi īpaši Rīgai, un skaidrs, ka šāda mēroga notikums Latvijā un Baltijā, protams, būs ļoti unikāls. Cik ir ar man vienības tehnikas un vienības cilvēku ziņā iesaistīts, lai tas varētu notikt? No, šis tāds ir ļoti tāds diezgan starptautisks projekts mums ir. Mums ir nākuši kopā kolēģi mūsu kolēģi no Lietuvas kompanijas Lietas Sky, kas ir mūsu piloti, mums Latvijas kompanijas nodrošina programmēšanu, tas ir S5 un mēs, protams. Un droni ir savākti no visas Eiropas, no Monako, no Itālijas, no Polijas, no Lietuvas. Mums ir visi nākuši kopā palīdzēt. Kārtīga drona armija. 500, ja 500 kopā. Mēs esam vairāk, mums ir 550, tas ir parasti ir rezervē, ja nu kaut kas pēdējā brīdī ar kādu tur mazliet ir kādas. Cerēsim, ka to rezervīti nevajadzēs izmantot. Mēs arī ļoti ceram. Mēs visu nedēļas garumā esam runājuši un stāstījuši arī par svētkiem, bet nu, iezīmējot vēl tos būtiskākos akcentus, ko rītdien teiksim, noteikti nedrīkst palaist garām. Jā, pēc šīs nakts noteikti rīt var kārtīgi izgulēties, jo visa programma Vecrīgā sāksies pulkstens 2:00 pēcpusdienā ar atklāšanu Rāts laukumā, kur būs drosmes laukums, kur būs dažādi drosmīgo profesiju pārstāvji un ārvalstu viesi, Tartu pārstāvji. Mūsu vietējās kopienas doma laukumā jau Kalužu orķestrs sāks programmu ar savu uzstāšanos. Tāpat arī būs daudzas pazīstamas grupas visas dienas garumā. Bērni varēs iekšā doma, iekšpagalmā bērnu programmu baudīt. Būs Smilšu ielas programma ar džēzu un citādiem netradicionāliem žanriem. Gardākās kūkas sacensība. Un kūkas arī būs, jā, bet vēl arī būs Līva laukums, kur būs jautrība un prieks. Un tā kā Vecrīga būs piepildīta ar dažādiem notikumiem. Bet tur pēc savu noskaņojumu vajag izvēlēties. Saprot, ir prieka laukums, jā, tad ir drosmes laukums, jā. Tur katram ir savi katram temporāli ir vārdi piešķirti. Es domāju, jāaiziet ir visi Vecrīgi, jo nav jau tik ļoti liela un jāatrod tas savējais. Un, protams, var doties arī uz Arkādijas parku, kur ir Torņakā un apkaimes svētki. Turpinās šī apkaimes svētku tradīcija. Tā kā diena būs brīnišķīga, 822 gadi. Un jā, un Gapoljeri tur arī uzdos toni tātad. Nu, jā, mēs Torņakalnā. Un toni uzdosiet arī rīt panorāmas izskaņai, vai ne? Protams. Piekdienu ievadīsiet. Lūdzu. Par svinībām. Stangas trijos
Gribas naktī laupīt bankas. Sasvīdušas miesas, savandīti mati, izsmeļķi uz ielas, iepirkuma rati. Lipīga grīda, kur ir tava glāze, ievelc dūmu un tad kāzē. Pazaudētas kurpes, pazaudētas dienas, pazaudētas atslēgas un fietas. Ne, rabā vēl somas manā dzīvē, tu spēlē pirmā plāna lomas. Lasi manas domas par aperolu, ne tālu no romas. Šoti, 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 kilometriem acis pēl, karaoke, ne, nav kas mani nobremzē, nokrīt liela fāze, šampanieša glāze, neprātīgas dejas, neredzētas sejas, pulsējošas ugunis, zīles mani sauc, nereaģēju, mani ar kādu jauc. Pazaudētas kurpes, pazaudētas dienas, pazaudētas atslēgas un vietas. Nekrāvā vēl somas manā dzīvē, tu spēlē dienas.